Redzams. Un šo pat īstenībā jau mums stāv uzrakstīts. DTM 6XDX. Un liekam visu iekšā. Jaunajā mainīgā T. Jaunajā, ar jauno mainīgo T. Kas mums sanāk? Integrāls no? Kvadrāta sakne no? Kvadrāta sakne no? T vienkārši. Kvadrāta sakne no T. DT. Viss. Mēs visu šito sarežģīto esam uztaisījuši tik vienkārši. Un tagad mēs nedomājam vairs par X. Mēs domājam kā par T mainīgo. Un vienkārši integrējam pēc pamat formulas. Ja? Un kvadrāta sakni vienmēr pārējam uz pakāpi. Ja? Kvadrāta sakni pārējam uz pakāpi. Jebkuru sakni pārējam uz pakāpi. T pakāpe viena otrā. DT. Nu, tā ir pēc pamat formulām. Ja? Pirmās pie tā. Varēs? Kāpēc divi? Nē, tagad pēc pamat formulas. Skatāmies, kur mums bija pamat formula pirmā, bet nu x vietā tagad ir t, ja? Nekas jau cits. X pakāpē alfa, kur mums bija, ja? Tikai par x šeit strādā t, par alfa strādā viena puse. Viena puse, tad būs t pakāpē viena puse plus viens, pakāpe par vienu palielinās. Un dalam ar jauno pakāpi. Jauno pakāpi, viena otrā plus viens. Plus C. Un to varam vienkāršot. Viena otrā plus viens ir trīs. Viens vesels un viena puse ir cik puses? Viena pica un puspica ir trīs puses picas. Tātad T pakāpē trīs puses, dalam ar tām pašām trim pusēm. Dalīts uz trim pusēm nozīmēs reizināt ar divām trešdaļām, tātad divas trešdaļas priekšā. Un te varam pāriet, trīs puses varam pāriet uz kvadrāta sakne no T kubā laikam. Augšējais mums rāda pakāpi, apakšējais sakni. Un pēdējā lieta. Apakaļ, jā, šitā vieta, jā, rekur, šitas vienādojums. Te vietā atliekam to, kas bija. Divas trešdaļas kvadrāta sakne no 3x kvadrāts plus 4 kubā. Plus C. Pārbaudīšu, vai es neesam kļūdījušies? Neesam, protams. Ja mēs tagad šito atvesinātu, mēs iegūtu īstenībā šito sākot, šito ten. Vajadzētu tā būt. Labi. Otrs piemērs. Nostiprināšanai. Un tad es izstāstīšu to otro ideju. Viņa būs praktiski tas pats tikai īsāk. Ja. Nu, iepriekšējā piemērā bija acīm redzama tā. 2x plus... Ā, ļoti labi. Tieši 2x plus 3 būs tā funkcija te. Nu, te jau īstenībā citu nav ko apzīmēt, ja, tāpēc. No, te, no tā viedokļa kaut kā. Pārējais princips tā ir līdzīgs, ja, mēģinam paši. Tātad diferencējam abas puses. Ieliekam iekšā, integrējam un atliekam atpakaļ. DT mums ir 2 DX. Ā, tas, kas te ir mazliet neprecīzi, ir kas ir slikti.
Vai viss ir labi? Nav kas? Nav divnieka. Ja? Nav divnieka. Tāpēc, ko mēs varam no šejienas darīt? Mēs varam izteikt to dx tikai. Ja? Tad izsakam dx no teienas. Mums sanāks dt dalīts ar divi. Ja viena puse dt es rakstīšu. Tā būs vieglāk. Tagad gan liekam iekšā. Dx vietā liekam viena puse dt. Dalīts ar... No kāpēc 2 dx? Kāpēc 2? Kas ir 2x plus 3 atvasinājums? Mēs šito atvasinām. Diferenciāls no šī atceramies. Šitā atvasinājums reiz dx. Labi, labi, šitādi jautājumi šobrīd ļoti labi. Tā, tālāk. Viena puse mums ir kā konstante. Atceramies īpaši, varam nest priekšā. Viena puse kā integra, kā rēzinātā. Un tur bija tā specifiskā formula, jā, kas ļoti bieži parādīsies mums. Tas logaritms, jā, dt, dx pret x, dt pret t, vienmēr atceramies uzreiz logaritms. Viena puse ln no t plus c. Atceramies modulus, jo logaritms ir definēts tikai pozitīviem. Un pēdējā lieta atliekam atpakaļ t vietā. Tas, kas bija, viena puse ln no 2x plus 3 plus c. Labi. Otrais variants. Jeb panešana zem diferenciāļa. Mēs iesim cauri pašiem piemēriem, un jūs tad sapratīsiet, ka īstenībā tur baiga atšķība nav tikai tas, ka vienam mēs rakstam to papildu darbības, un otram mēs nerakstam kaut kādā. Te ir sekojuši. Izmanto to, ka tā kā fi prim no x reiz dx, tas ir, mēs uzreiz domājam galvā par šo daļu. Par šo daļu. Ka tas ir vienāds īsnībā, ar ko atvasinājums dx ir kas? Diferenciāls no pašas funkcijas. D no fi x. D no fi x. Tad, tā kā šis ir spēkā, tad tagad rakstam pašu to sākumu, jo integrālu, ko mēs tur ņēmām, f no fi x reiz fi prim no x dx. Tas nozīmē, ka tagad tās fi prim x dx vietā mēs varam likt šito, vai ne? F no fi x d no fi x. Un ko mēs tagad redzam galvā? Ka tas mainīgais, ka šeit ir funkcija f, tas ir arī kur? Diferenciāļa mainīgais. Man redz, šitie sakrīt. Tātad mēs šajā brīdī vienkārši galvā to iedomājamies. Nu, tas mums ir t, vai ne? Tātad vienalga kas. Un mums tas tā kas funkcija reiz diferenciāls. Kas īsnībā ir pēc integrāļa definīcijas, tā bija tā primitīvā funkcija. Lielais f šai gadījumā no mainīgā fi no x. Fi no x, jeb, nu, šai substitūcijas gadījumā mēs vienkārši, princips jau ir tas pats, tikai šeit es saku, mēs kaut kādā ziņā galvā domāsim. Ja? Bet sākumā mēs noteikti izmantosim šo variantu, vienmēr smuki izrakstīsim, kas ir kas. Tagad padomāsim, kas mums mainās piemēros pirmajā. Kā tas iztītos, ja mēs tagad galvā rakstītu? Integrālis kvadrāts sakne 3x kvadratā plus 4 reiz 6x dx.
Forši man tieši arī apakšā stāv. Ļoti labi. To sākumu mēs atstātu tādu pašu šeit. Savukārt, ko mēs rakstītu šeit? Jā, un diferenciāls no tā, vai ne? Diferenciāls no tās iekšējās funkcijas. Diferenciālis no 3x kvadratā plus 4. Vai ne? Jo mēs zinām, ka šitas ten īstenībā ir 6x dx. Un šitas ir šitas. Un tagad mums kās, mums jā... kāda ir tajai funkcijai f. Ja, saknes funkcijai, tad mēs pāriem uz pakāpi. Uzreiz pāriem uz pakāpi. 3x kvadratā plus 4 pakāpē viena puse. Diferenciāls no 3x kvadratā plus 4. Citiem vārdiem sakot, mēs šitas jau ir tas t, tikai mēs viņu nerakstam par t. Ja? Un tagad mainīgais sakrīt ar diferenciāli mainīgo varam integrēt pēc pakāpes īpašību, pēc pakāpes formulas. Ja? Pakāpe par vienu palielinās. 3x kvadratā plus 4. Pakāpe par plus 1, kas bija 3 puses, mēs jau zinām. Dalīts ar 3 pusē. Plus c. Un tad pārējām tad divas trešdaļas un kvadrāts sakni no kuba. Ja? Tas jau precīzi, kas sanāca tur. Plus c. Ieguvām tiešām to pašu. Nu, ir tas substitūcijas šobrīd, vai ne, vieglāks viņš šķiet. Šitas šķiet, ko, vai ne? Vai nav tā? Vai nav tik traki? Nav tik traki. Tāpēc, ka šitas, tāpēc, ka mēs jau izgājām caur tai substitūcijai. Jā, ja mēs nebūtu tad uzreiz var redzēt, tieši tā, jā, šitas arī vēl palīdz, vai ne, ka redz uzreiz pēc darbībām. Tad, kad šitas nav priekšā, tad būs grūtāk. Ok. Nu, otram, piemēram, būtu līdzīgi, jā, tad tur uzreiz mēs, izjām caur otram, viņam ir bišķiņ specifiskāk. Jo atceramies, kāpēc specifiskāk, jo tur mums nebija pa taisno tas divnieks, vai ne? Tāpēc iziesim caur tam otram šajam gadījumam. Integrālis dx dalīts uz 2x plus 3. Un šeit tas princips ir sekojošs. Ka mēs mākslīgi zem diferenciāļa, tas ir tas nosaukums, ienešana zem diferenciāļa. Mēs iespiežam, tas ir, ko mums vajadzēja. Mums zem diferenciāļa vajadzēja funkcija, kas ir 2x plus 3. Mēs rakstam vienkārši 2x plus 3. Brutāli, kā es smējos parasti. Un tad domājam, kādas muļķības esam uzrakstījuši. Jo, nu, protams, ka līdzīgi kā nevar vienkārši pareizināt ar divi vai kaut ko tādu izteiksmi, tagad domājam, ko mēs esam nepareizi izdarījuši. Ko mums? Nē. Tad, ja mēs, kas īstenībā šeit stāv? Diferenciāls no šitās funkcijas būtu kas? Divi reiz dx piekrītam pēc definīcijas. Šitas atvasinājums ir divi reiz dx. Tas nozīmē, ka kas ir Nu, tas divnieks. Šitās divu priekšā. Mēs varam mainīt tikai šeit. Izdalīt ar divu vai pareizināt ar vienu otro. Precīzi. Tad šeit mēs pareizinām ar vienu otro. Tad ieliekam iekšā zem diferenciāli ar to, ko vajag, un domājam, kādas muļķības esam izdarījuši, kā to var izlabot. Nu, šeit piesim izdalot ar divi. To konstantu, protams, var priekšā. Un kas mums tagad te stāv? Nu, ja mēs domātu caur U, piemēram, kas mums atvasinājumā labi strādāja,
Tad šeit stāv DU pret U, kas ir tā, tā formuliņa, vai ne? Nē, jā, otrā. Vai DX pret X. Vai ne tikai mums par X šeit strādā, nu, vesela izteiksme. Kas nozīmē ko? Viena puse ln no visas tās izteiksmes. Plus C un redzam, ka sakrīt, bet nu redzam, vai ne, ka nu gandrīz divreiz īsāk šit. Nu pusotreiz. Nepārspīlējot. Labi, un pēdējā šodienas tēma, atlikušajās 5 minūtītēs iesāksim vismaz, ir parciālā integrēšana. Šeit būs runa par divām funkcijām. Tātad dotas kaut kādas divas funkcijas. Rakstīsim U funkciju un kaut kāda V funkcija no X. Abas ir no viena mainīgā dots. Un tagad atcerēsimies mazliet no diferenciāļa īpašībām. Sakojoši, kas mums bija diferenciāls no divu funkciju? Reizināšanas. Nu, īstenībā līdzīgi kā atvasināšana, divu funkciju reizinājums bija kās vienas funkcijas atvasinājums reiz otra funkcija plus otrādāk. Diferenciālim bija līdzīgi tikai nevis vienas funkcijas atvasinājums, bet vienas funkcijas diferenciāls. Tātad pirmās funkcijas diferenciāls du reiz otrā funkcija. Nu, ja parasti rakstu otrādāk. V reiz du un plus U reiz DV. U reiz DV. Šitāda formuliņa mums ir spēkā.